viņas aicina visus uz tirgu. Nu kā viņi paši nezin, ka jānāk uz tirgu? Kā lai es zinu sasaukt? Stop! Tas te notiek manā tirgū. Es šodien esmu galvenais, un es noteikšu, kā manā tirgū būs notik. Pareiz, Miķelīt, pareiz. Tu esi galvenais, un tu esi vis mūsu šodien. Un tāpēc tev es ceru tās smukās meitenes tautas tērkos kaut ko nociedās un pagodinās tev, Miķelīt. Ar jautrām izdarībām un atrakcijām ik viens rudbāžnieks tika aicināts uz Miteļdienas gada tirgu, kur varēja iegādāties medu, sieru, adījumus, rotas un pat pašdarināt mājas vīnu. Vairāk kādreiz gan kā skatītājs, bet nu šoreiz es varu kaut ko piedāvāt arī no savas produkcijas. Jā. Nu kā redziet, ir meduteņi paņēmi, jā. Vīni visiem ļoti interesē, vīns interesē. Jā. Tepat ir arī ķirbīši. Vietējie rudbāžnieki stāsta, ka šogad tirgotāji ir mazāk nekā iepriekšējos gados, taču tas nemazina pirkšanas un pārdošanas prieku. Manuprāt, jau kādu vai 6. vai 7. gadu nepateikšu vairs. Tas jau liekas tik sen, ka nu, katru gadu. Mēs piedāvājam smalkmaizītes, piedāvājam šādu ekoloģisku produkciju, tad manas pašsaudzētās tulpes. Un vēl mums ir kāpostiņa un šašliks kā katru gadu. Un laimi saka, kur cilvēki par stāvu rindā. Var vinēt, sākot no maziem nieciņiem līdz diezgan lielām lietām. Tas ir mazliet noslēpums. Miķeļdienas gada tirgus apmeklētāji tika iesaistīti jautrās stafetēs, ko vadīja rudbāžu folklors kopa Kamenīte kopā ar amatieru teātri. Otrā reizē saka. O, visi kārtībā! Uzmanību, gatavību, starts! Aiziet! Divi, Emils skaidri! Trīs, četri, pieci, seši, septiņi, 14, 15, 16, 17, viens, divi, trīs, četri, 5, 6. Un tagad, kad es teikšu start, jums jākāp uz koka kājām un kur ilgāk noturēsies, ja? Uzmanību, gatavību, start! Tagad uzmanību, gatavību, start! 1, 2, 3, 4, 5, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Rudbāžniekiem dziedāja Skrons vokālās studijas audzēkņi. Un kā jau īstam tirgumu pienāks, bija arī dejas, kuras rādīja modas deju grupa. Savukārt paši mazākie tirgus apmeklētāji varēja izpriecāties piepūšamajās atrakcijās. Par vēderu priekiem parūpējās jautrie pavāri, pagatavojot gardu skābiņu zupu, kuru varēja nobaudīt tik viens apmeklētājs. Pavisam nesen rudbāžos darbu sākusi jauna kultūras darba organizatora – Diteņu Ņēvica. Miķeļdienas tirgus ir viņas pirmais pasākums jaunajā amatā. Es domāju, ka šī ir ļoti jauka tradīcija, jo daudz ir arī skrundās dzirdēts, ka gribētu tādu Miķeļu tirgu, lai būtu viss tāda liela andelēšanās un dziedāšana un dejošana. Man liekas, ka šis tirgus ir ļoti labs tradicionāls pasākums un to nevajag pazaudēt. To jau mēs šodien arī redzējām, ka cilvēki ir un viņi atsaucās un viņi grib pasākumus. Vienkārši ir jādarbojās. Miķeļdienas tirgus rudbāžos tiek rīkots katru gadu un ir viena no pagasta tradīcijām. Arta Gaile, Olefs Perševics, Skrundas televīzija.